Bet turpinājumā mēs runāsim par kādu notikumu, kas nu, kādu nedēļu vismaz ir pamatīgi vibrējis sabiedriskajos medijos, cerams ar atdevi. Jā, un tur arī bija tāds skaļa paziņojuma brīdis, jo vakar vakarā noslēdzies labdarības maratons dot 5, kurā saziedots 451 tūkstots eiro riskam pakļautu bērnu un jauniešu atbalstam. Līdz šim vairākas bezpeļņas organizācijas Latvijā saņēmušas jau vairāk nekā 100 palīgās saucienus no jauniešiem. Dot 5 rīkotāji arī nosūtījuši atklātu vēstuli valsts augstākajām amatpersonām, iekļaujot 9 priekšlikumus, kā atbalstīt bērnus un jauniešus. Aicinājumu parakstījusi arī viena no labdarības maratona rīkotājām, Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanda. Labrīt! Labrīt! Ziedot LV, šis noteikti ir īpaši aktīvs un aizņemts laiks, bet nu, kā šāda maratona ienākošo līdzekļu pārraudzīšana? Tur noteikti jāstāst, kā dažādi konti saplūst vienā, kā dažādi ziedojumi formāti satiekas. Vai tas prasa arī kādu sevišķu darbu un resursus, vai jums tā ļoti labi automatizēta visu tā sistēma? Protams, tad, kad ir runa par naudu, un ne par manu naudu, bet par ziedotāju naudu, tad ir jābūt ļoti rūpīgiem, un šis ir tāds ļoti rūpīgs uzskaits darbs ar grāmatvedības programmām, lai katrs eiro, kas ienāk kontā, mēs būtu skaidri zinātu, kam tas ir domāts, un mēs to nākamā gadā varētu izlietot. Tā kā tas ir darbīgs laiks, bet tas ir patīkam darbīgs laiks. Mhm. Nu, tā labā ziņa, protams, arī, ka šī ir tā reize, kad 100% pilnīgi visi saziedotie līdzekļi tik tiešām nonāk tam cēlajam mērķim, par kuru daudz ir runāts. Mēs pēdējais, ko redzējām, ka ir aptuveni 100 šie te palīdzības pieteikumi, vai ir kaut kāda jaunākā situācija, nezinu, kaut kas vēl nācis klāt, varbūt vakardien uz tā viļņa vēl kāds ir iedrošinājies, sadrošinājies palūkt šo palīdzību. Es teiktu, ka dot 5 mērķus, tātad viens ir tiešām savākt līdzekļus, lai būtu jauniešu atbalsta organizācijām nu, tā kā nauda tiešai palīdzībai, bet otrs nemazāk svarīgs mērķis vai uzdevums, kā jūs teicāt, lai šie te bērni, jaunieši un pusauģi, kur nonāk krīzē un viņu radinieki vai skolotāji vai zināt, kur vērsties. Un es teiktu, ka tas mērķis tiešām ir 100% sasniegts, jo vēl vakar vakarā. Mēs pie stikla studijas satikām jauniešus, kuri bija dzirdējuši, kuri interesējās, kā saņemt palīdzību, un tie stāsti ir diezgan skaudri. Tie ir stāsti, kur, nu, ja mēs padomājam par pusaudžiem, nu, visiem pusaudžiem ir problēmas. Nav neviens pusaudzis, gan risks, kurš ir izaudzis bez problēmām ar negribēšanu iet uz skolu vai tā tālāk. Bet šī mērķa grupa, kam mēs palīdzam, nu, tie ir... Tie pusaudži, kuriem nav vecāku atbalstu, kuri mājās alkoholisms, kur bērns nevar atgriezties mājās, kur ir vardarbība, kur nav neviens, kas viņam aizved uz rokas un pasaka, hei, tev ir jāmācās, tā ir tava nākotne. Tie stāsti ir diezgan traģiski, jo arī tā nu, nosacīta kriminālā vide, viņa šos jauniešus bērns ievelk. Viņi viņus padara par kurjeriem narkotiku, viņiem viņi ir izdevīgi šie nepieciešami. Un mums, kā sabiedrībai, katrs tāds bērns, jo patiesībā viņi ir bērni, ir jāizglābj. Par to bija stāsts, un es esmu tiešām ļoti pateicīgi visiem ziedotājiem, ka šo nebūt nevieglo tēmu izprata un atvēra savu sirdis un arī savus makus un noziedoja, lai tātad tās jauniešu atbalsta organizācijas, kas zina, kā jau to darīt, palīdzēt. Tātad gan mentori atbalsta personas, gan drošas pajumas. Varētu to darīt nu, šeit un tagad nebūtu jāsaka kādam jaunietim. Nu, zini, mēs tev varētu palīdzēt. Nu, tagad nav naudas, tu pagaidi kādu mēnesi, lai nebūtu šāda situācija. Ja man arī šķiet, ka milzīga loma šajā maratonā ir tieši tam, ka tā tēma tiek aktualizēta, ka cilvēki par to aizdomājas, sāk runāt, sāk tiešām dziļāk un patiesāk ieraudzīt šīs problēmas. Un droši vien tas ir arī iemesls, kāpēc ir tapusi šī te vēstule, kuru jau pieminējām. Varbūt jūs varat īsi ieskicēt, es saprotu, ka tur ir 9 punkti, bet nu, tā apkopojot, izstāstīt, kāda ir šīs vēstules būtība, kāds ir tas mērķis. Jā. Jā, nu es teiktu tā, ka labdarības maratons dot 5 jau nav tikai par līdzekļu vākšanu. Tas ir tā kā akūts šeit un tagad uzlikt plāksteri, bet tā galvenā tēma, kāpēc vispār notiek šādi labdarības maratoni, ir... iznes saulītēji, var teikt, kādu nopietnu problēmu sabiedrībā un vērst uzmanību ne tikai sabiedrībai, bet arī valsts un pašvaldības institūcijām. Hello, kaut kas nav kārtībā, mums kas ir jādara. Un šeit, šajos punktos arī tās galvenās lietas, ka trūkst tāda visaptaroša agrīna atbalsta, trūkst sadarbības, trūkst faktiski tā atbildības novēlšana bieži vien uz pašu jaunieti. Ir tā kā tādi punkti, kurus mēs gribētu redzēt, lai nākotnē šī lieta nav jārisina ar ziedojumiem. Tas ir tā īstumā. Un es domāju, ka nākamā gadā tas darbs pie tā, lai pašvaldībā būs atbalstīšs atbalsts vai kā tas birokrātiski skan pakalpojums, lai tiktu nodrošināts. Un tanī brīdī, kad mēs redzam, kad iet pa to šauro līniju, kur
Tā, lai neizsakoties, var noiet no ceļa, lai kāds ir, kas uzķer un to dara regulāri, nevis tikai kā nu, labdarības organizācijas, kurām tas faktiski ir nu, tāds sirdsdarbs, bet nav pienākums. Ja? Viņas var arī to nedarīt nākamā dienā un par to nekas nebūs. Bet valsts un pašvaldības institūcijām tam vajadzētu būt, ka mēs pieskatām katru savu Latvijas bērnu. Jā, un tam būtu jābūt arī ieviestam šajā tiešām prioritāšu programmā, bet nu, te jautājums nu, vēstuli ļoti svarīgi aktualizēts, aizsūtīts. Nu, ja to uzreiz, kā saka, neiegrāmato un nesāk pildīt, būs iespēja, nezinu, resursu vai kā to varētu teikt, tam sekot līdzi, vēlreiz atgādināt, vai tagad jau tad nākamā tēma jādomā, atkal problēma daudz, atkal jāaktualizē un nu, tā, lai šis neaiziet tādā. Nozīmīga lieta ir, ka šo labdarības maratonu rīko sabiedriskie mediji. Un visas iepriekšējās vēstules ik pa laikam tiek aktualizēts un pajautāts, kā tad ir nu, kā saka, klājies, jo viens ir vienā vakarā to izrunāt, bet otrs ir mērtiecīgi sakot, un mēs to daram, piemēram, arī palietievās aprūpes programma, kas arī bija viens no dotu 5 maratoniem, nu, iet uz priekšu ir lēni, daudz lēnāk nekā solīja, bet tomēr iet uz priekšu. Un tad mums ir palākam tiešām arī uzdodam šos jautājumus amatpersonām. Tieši tā, un ļoti svarīgi ir, nu, tas, kas ir uzlikts uz papīru, noformulēts, tad pie tā var atgriezties, tā ir viena būtiska lieta, jā. Protams, ka to ziedošanas iespēju kaut vai ieejot mājaslapā ziedot LV, mēs redzam, ka ir ārkārtīgi daudz un arī šo palīgā saucienu ir ļoti daudz, bet kā jūs teiktu, tieši šogad vērojot to situāciju, kādus secinājumus mēs varam izdarīt par mūsu sabiedrības gan emocionālajiem, gan arī materiālajiem resursiem par to, kāds ir tas dāsnuma līmenis šobrīd? Sabiedrība nav, nu tā kā, ir kļūst, nevarētu teikt, ka nav kļūst, ir kļūst nu, skopāk vai neskopāk. Nē, dāsnuma līmenis saglabājās, bet tas, ko mēs novērojam, ka ir samazinājies varbūt tas viena ziedojuma lielums, ko cilvēki vai uzņēmumi var noziedot, ka šī ekonomiskā krīze, kara situācija, tāpat blakus un visas piegāžu ķēģis sadārdzināšanās un elektroenerģijas, tas nu, neļauj cilvēkiem, nu tā kā viņiem, jo, Lai ziedot, tev pa priekšu jātiek galā ar sevi, ar savu ģimeni, jānomaksā visu rēķinu, tad, kad tev ir ko ziedot, tu var noziedot. Un to mēs redzam. Mēs arī redzam tādu ļoti lielāku noslēņošanos sabiedrības tā kā starp grupām, ka trūcīgākie cilvēki kļūst trūcīgāk. Viņiem ir grūtāk pārvarēt nu, šo ekonomiskos izaicinājumus. Tā kā nu, tā ir tāda, man ir skumīgi, jā, ka ir... Mēs redzām tos palīdzības lūgumus no iedzīvotājiem par mazākām summām nekā iepriekš. Piemēram, kādam jau 50 eiro ir nesasniedzami, teiksim, zālēm apmaksai. Nu, tas ir tā bēdīgi. Mūsu sarunas izskaņā, it kā jau visa saruna par to arī bija, protams, par to, ko mēs varam dot. Bet nu, ko tad īsti nepalaist garām, ko jūs novēlētu? Ko Ziemassvētkos, vismaz Ziemassvētkos, nu, tā noteikti pie kādas vērtības pieturēties un uz ko raudzīties? Nu, Es teiktu, paskatīties te pat tu, savā apkārtnē, tuvākajā, noteikti, ka kāds, kuram ir nepieciešama palīdzība, ne jau tikai naudas palīdzība, varbūt pasniegt roka, padoms, atbalsts, sniegt to saviem apkārtiem, gan ģimenē, gan varbūt kaimiņiem, varbūt skolām paskatīties, jo tad, ja mēs to darītu, varbūt ikdienā mums nevajadzētu rīkot tāds dot 5 kā šogad, jo šie jaunieši un bērni būtu pamanīti. To es novēlētu un... Tanī brīdī, ja jūs gribat izdarīt kādu darbu pilnīgi svešam cilvēkam, uzdāvināt Ziemassvētku bērniem ar autismu, tad ienāciet ziedot LV vietnē. Tur tiešām ļoti daudz bērnu un vecāku gaida mūsu palīdzību, nu, tā kā cerību nākotnē. Nu, un visiem jāprotams, lai ir mierīgi svētki un pārticis jaunais gads. Vēlas paldies. Paldies jums. Lai piepildās.